Šis ir kadrs, kurā uzskatāmi redzams, cik lielā grupā Baltkrievijas pusē sapulcējušies migranti, lai mēģinātu nokļūt pāri Latvijas robežai. Vienā grupā mēdz būt pat 50 un vairāk cilvēku. Pēdējo divu nedēļu laikā mēģinājumi nelegāli šķērsot Latvijas robežu strauji pieauguši. Par to liecina arī valsts robežsardzes dati par atturēto personu skaitu, kas robežai nav tikušas pāri. Uz robežas fiksēti arī centieni izrakties pa žoga apakšu. 57. Vietās žogs jau sabojāts, mēģinot izlausties tam cauri, kāds izmantojas arī improvizētas kāpnes. Laiks, atslēgas punkts ir laiks, proti žogs, jebkurā gadījumā, ja tā ir ļoti liela grupa, pa vienam lieno cauri, tas prasa diezgan lielu laiku, un, protams, nu, tas dod mums iespēju reaģēt un pārkāpējs notvert tuvā robežas attālumā. Ja pērn visa gada laikā novērsti 5286 migrantu mēģinājumu nelegāli šķērsot robežu, tad šogad tādu bijis jau vairāk nekā 8000. Lai ar situāciju tiktu galā, piesaistīta armija, policija un kaimiņu valstu robežsargi. Žoga visā robežas garumā vēl aizvien nav, bet tā tapšanai seko arī hibrīdkara organizētāji. Jā, viennozīmīgi pretējā puse sekos situācijas attīstībā arī no mūsu puses, arī infrastruktūras izbūves, tiem posmiem, vietām, jo kas par to liecina, ir tie fakti, kad tā tomēr mēģinājumi izstumt personas uz mūsu teritoriju, uz Latvijas teritoriju, visbiežāk tiek konstatēt tajās vietās, kur vēl nav izbūvēts tas pastāvīgais žogs. Jaunais žogs uzstādīts dažādās vietās aptuveni 78 km kopgarumā. Piebraucamie ceļi vietām ir, vietām vēl top. Robežsargi ar nepacietību gaida, kad varēs sākt izmantot, piemēram, tuneli zem dzelzceļa, kas ļauj šķērsot sliedes, nemetot pār 10 km līkumu. Piebraucamos ceļus vēl būvē. Bija plānots, ka tie būs gatavi šovasar, taču termiņi pārcelti. Pie žoga uz Baltkrievijas robežas Latvija mēģina tikt jau vairāk nekā 6-7 gadu garumā. Vispirms procesu apvīja vairāki skandāli, lai tiktu pie pagaidu žoga brīdī, jau kad pāri robežai gāzās migrantu plūsma. Pēc tam tikpat grūti gāja mēģinājumi tikt pie īstā žoga. Tagad jau kopš aizvadītās vasaras process notiek, bet arī tas nenotiek tik ātri, kā varbūt gribētos. Par to, ka darbi iespējams neiet pārāk raiti, liecināja neparasts sludinājums šovasar. Pasūtītājs valsts nekustamie īpašumi meklēja būvfirmas, kas varētu kļūt par apakšuzņēmējiem. Pērn pavasarī par 92 miljoniem eiro noliegtiem ģenerālu uzņēmējiem Citrus Solutions. Citrus Solutions ir problemātiski piesaistīt apakšuzņēmējus, apzinoties to projektu nozīmīgumu, arī riskus valsts aizsardzībai. Nu, mūsu pienākums ir domāt radoši, ko tad mēs maksimāli vēl varam izdarīt, kā varam palīdzēt. Citrus Solutions vadītājs par grūtībām piesaistīt darbu veicējus nerunā, bet sludinājumu vairāk kārt nosauc par apsveicamu pasūtītāju iniciatīvu. Un arī dzen cenšas uzsvērt, ka tagad strādnieku netrūkstot. Tomēr šai pavasarī, kad pilnā spārā bija atsākusies būvdarbu sezona, no objektā aizgāja apakšuzņēmums no Lietuvas, kas žogu būvējis arī mūsu kaimiņiem. Viņi pabeidza darbus sausajās zonās, pa purvu zonām mēs vienojamies, ka viņi neturpina, jo mēs redzējām, ka tie darbi neiet uz priekšu, tur mēs piesaistījām citus apakšuzņēmējus, kas šobrīd ļoti veiksmīgi darbus pilda, un mēs pabeigsim visus šos purvu zonas līdz šī gada beigām. Ar apakšuzņēmēju no Lietuvas vēl tiek diskutēts par atsevišķu darbu kvalitāti. Tikmēr vairāki pakalpojumu sniedzēji Latgalē, viesunami, ēdinātāji un citi meklē palīdzību gan pie pasūtītāja, gan ģenerāla uzņēmēja, jo pie viņiem izmitināti lietuviešu firmas strādnieki, bet par pakalpojumu nav samaksāts, un tie ir vairāki 10 000 eiro. Mēs arī par šo esam informēti, tādēļ mēs mūsu ģenerāla uzņēmējiem Citrus Solutions esam lūguši izskatīt šo detalizēti, lai šie norēķini ar viņu apakšu uzņēmējiem tiktu veikti. Juridiski mums nav instrumentu, kādā veidā mēs varam iesaistīties norēķinos. Mēs šo informāciju zinām, mums arī šī informācija nonāca caur pasūtītāju. Mēs šajā šobrīd, teiksim, diskusijā par defektu novēršanu arī
lūdzam šim te apakšuzņēmējiem norēķināties ar šīm te viesamājām, bet līgumiski tā bija viņu vienošanās ar šīm te viesamājām, un mēs no savas puses varam tikai viņu mudināt norēķināties ar šīm te viesamājām. Pērn, kad slēdza līgumu ar Citrus Solutions, bija paredzēts, ka visu žogu un tam pieguļošos ceļus, laipas un pontonus uzbūvēs līdz nākamā gada vidum. Darbu sākšana pērn aizkavējās par 3 mēnešiem saistībā ar zemju atsavināšanu un nepieciešamo mežu izciršanu. Tad uznākusi ziema un izrādījies arī, ka jālabo kļūdaina topogrāfija. Rezultātā prognozētais būvdarbu gala termiņš bija jau 2025. Gada vidus. To, ko izdarījām mēs, apzinoties arī riskus uz robežas Latvijas valstī, izstrādājām mobilizācijas plānu ar Citrus Solutions, un, kas arī tika akceptēts, un mobilizējot tehniku un arī darbiniekus, tad jaunais plāns ir pabeigt žoga izbūvi uz sauzemes līdz šī gada beigām, un attiecīgi pie publiskajiem ūdeņiem pabeigt žogu nākošgad līdz jūlija beigām. Būvuzņēmēji sola, ka šoreiz ziema nebūs traucēklis darbiem. Plāns ir, kad mēs pavasarī tiekam klāt šiem te posmiem būvēt un pabeidzam darbus līdz vasaras vidum. Tur es neredzētu nekādas problēmas, un jā, šīt mēs esam mobilizējuši ļoti lielu cilvēku skaitu. Viss šķērsas šobrīd ir noņemti, visi mehānismi, kādu valstī ir iespējams, šobrīd ir iedarbināti, tāpēc nekādu traucējošo faktoru nav. Ja neskaita jautājumu, kāpēc nebija vakar, kāpēc nav šodien un kāpēc nav rīt. Ar šo mobilizācijas soli tiek cerēts atgriezties pie sākotnēji noliktajiem termiņiem robežas izbūvē nākamā gada vidum. Valstī šī mobilizācija papildus izmaksās aptuveni 3 miljonus eiro.